Labdien visiem! Man bija paldies tiešām par stāstījumu iepriekšējās stundas garumā, jo man bija ļoti vērtīgi paklausīties arī kā uzņēmuma vadītāji, tā kā ar svaigu skatu, par kuriem jautājumiem būtu vēl vienreiz kārtīgi jāparunā. Un es pati sev esmu pierakstījusi jau šīs stundas laikā 10 punktus, pie kuriem būs jāpieskarās un jāpārbauda, vai tur mums viss ir kārtībā. Un īsumā par to, kas ir SvaigLV un kāds ir mūsu darbs, ikdienā mūsu uzdevums ir savest kopā Latvijas zemnieku saimniecības un mazos ražotājus ar klientiem, kuriem šie produkti saimniecībās tiek radīti. Mēs fokusējamies uz dabīgiem, īstiem, kvalitatīviem produktiem ar precīzi zinām produktu izcelsmi. Un e-komercijas formātā mēs savedam kopā saimniecības ar pircējiem. Un tas mūsu galvenais jautājums ikdienas darbā ir skatoties caur šo juridisko prizmu, ir līdz konfliktiem nenonāk. Mūsu iesaistīto cilvēku skaits procesā, lai tas varētu notikt, ir ārkārtīgi liels. Šobrīd mēs strādājam ar vairāk kā 130 saimniecībām no visas Latvijas, bet šis skaits caur sezonām mainās. Piegādātāji gadu laikā mums ir virs 200, ar kuriem mēs sadarbojamies. Tāpat ir tūkstošiem pirkumi, kas tiek izdarīti, un ģimenes, kur produkts no mums pērk. Tāpat mums ir arī pakalpojumu sniedzēji, kur mums palīdz mūsu servisu nodrošināt. Un tad vēl ir arī sabiedrība, ar kuru mēs komunicējam, bet kas vēl nav mūsu pircēji. Un tāpat arī ir valsts pārvalde, kuru mūsu darbību uzraug. Un tā kā šo iesaistīto cilvēku organizāciju un uzņēmumu šajā procesā ir ļoti daudz, un tad mans kā uzņēmuma vadītāja un arī mans komandas un darbinieku tas galvenais ir uzdevums līdz nopietniem konfliktiem nenonākt. Un tas, kā mēs to daram, ka mūsu vērtību pamatu pamats ir ļoti personīga attieksme katru jautājumu risināšanā, un tas ir tas, kā mēs katrai problēmai pieejam, ja mēs šādu ziņu par kaut kādu konfliktu situāciju potenciālo saņemam, tad mēs uz to cenšamies ātri un efektīvi reaģēt. Un visbiežāk to, ar ko mēs saskaramies, ir, ka cilvēki tiešām grib risinājumu, ka viņi negrib strīdu paši par sevi. Ja viņi jūtas aizskartu vai nesadzirdēti vai kādā citā veidā, viņi jūt, ka viņu tās tiesības ir bijušas ierobežotas mūsu darbības dēļ, tad ir tā, ka viņi tiešām grib kaut kādu risinājumu, un bieži vien tas varbūt netik ļoti ir materiāls, cik cilvēcīgi viņi grib šo gandrību par to, ka viņiem šī sāpe ir nodarīta, un tad tas mūsu darbs ir kā par viņiem personīgi katrā gadījumā parūpēties. Bet, ja šodien mēs runājam vairāk tieši par juridiskajiem jautājumiem, tad es teikšu tā, ka caur praktiskiem piemēriem, tad, kad mēs uzņēmumu sākām, tagad mums vasarā svinēsim 5 gadu jubileju, tas nozīmē, ka apmēram 5 gadus atpakaļ, tad tos pamat jautājumus, kuriem arī pieskārās runātājs šodien, mēs veidojam tā, ka necaur juristiem mēs paši daudzas lietas sakārtojām paši, tai skaitā mājaslapas lietošanas noteikumus, privātuma politiku. Mēs konsultējāmies vai no ar grāmatvedi vai ar IT speciālistiem, bet mēs šos dokumentus sagatavojām paši. Un tad laiku par laikam, veidojoties dažādām situācijām vai mainoties arī likumiem, mēs pie šiem jautājumiem atgriežamies un viņus pārskatām, vai arī, kad es saņemu informāciju vai tādu ieskatu kā šodien, kad ir tāda sajūta, ka vajadzētu viņiem pievērsties. Ja mēs runājam tieši par datu aizsardzību un arī visiem paziņojumiem un reklāmas ziņām, ko mēs sūtam, jo kā nekā mēs esam pārdošanas uzņēmums, tad mūsu tā pieredze ir tāda, ka cilvēki dažkārt nav apmierināti, ka viņi saņem ziņas un saņem informāciju, ko viņi nevēlētos. Mums ilgāku laiku bija tā, ka mēs saņēmām asas ziņas no cilvēkiem, ka viņi nav apmierināti, bet līdz ko mēs ieviesām skaidri redzamas šīs atrakstīšanās saites vai pogas, tā mums šo sūdzību praktiski beidzās. Un tas man šķiet arī ir tas galvenais uzdevums, ka mēģināt veidot attiecības ar klientiem, mēģināt ar viņiem komunicēt un pārdot savu pakalpojumu, bet arī tieši tikpat godīgi iedot viņiem iespēju tajā nepiedalīties, ja viņi to izvēlās. Mums produktu sortimentā ir pārtikas produkti, tāpēc uz mums neatiecās tiešā veidā atteikuma tiesības, jo no pārtikas produktiem klienti atteikties nevar. Bet tas, ko mēs pieredzē redzam, ka cilvēkiem mainās
ikdienas plāni. Viņi ir veikuši pasūtījumus, bet viņi no šiem pasūtījumiem dažkārt atteikties grib. Un tas, ko mēs savā praksē darām, ka mēs vienmēr arī šos atteikumus pieņemam. Lai gan normatīvais regulējums teiktu, ka mums ir tiesības to nedarīt, bet mēs katrā situācijā, ja cilvēki saka, viņi dodas ceļojumos vai ir slimība, un mēs ar klientiem ir arī bijuši tādi, ka citi brauc, viņiem ģimenes pieaugums ir, un viņi vairs nevar paņemt pasūtījumu. Un ir visdažādākās situācijas, kur izveidojas tas, ka iepriekšējie plāni nestrādā, un tad mēs vienmēr uzņemamies to atbildību un risku tā kā arī uz sevi, un mēs katram klientam nākam pretī un ļaujam no izdarītiem pasūtījumiem atteikties, un ja ir veikta priekšapmaksa par pasūtījumu, mēs naudu atgriežam. Un tā ir vēl viena forma, kā mēs nekonfliktējam ar saviem pircējiem, mēs viņiem tik kā izprotoši nākam pretī tajos jautājumos, kur tas viņiem ir nepieciešams. Ja mēs skatāmies vēl uz tādiem jautājumiem, kas saistīts ir ar valsts iestādēm, tad mums biežāk saskarsme ir ar pārtikas veterināro dienestu, jo tāpēc, ka viņi cītīgi uzrauga mūsu darbu, lai pārtika, ko mēs piegādātu, būtu tiešām kvalitatīva un droši pircējiem lietošanā. Un tur mūsu pieredze ir tāda, ka PVD pie mums viesojas, ja viņi ir saņēmuši kādu sūdzību, nu kādu neatmierinātu klienta. Un mūsu tajā līdzinājā pieredzē ir bijis tā, ka cilvēks pirms tam, kad šīs sūdzības viņš ir uzrakstījis valsts iestādei, viņš nav bijis iepriekš vērsies pie mums. Un jo visdrīzāk, ja cilvēks būtu vērsies pie mums, ka mēs šos jautājumus būtu atbildējuši, un šo situāciju atrisinājuši, tāpēc vēl jo vairāk, kad šādas situācijas izveidojumi, mēs saprotam, ka vēl vairāk ir jāstiprina attiecības ar mūsu pircējiem, lai viņi uzticētos mums un būtu droši, ka tad, kad rodas tiešām kāda neapmierinātība, ka viņi nāk pie mums un par šiem jautājumiem runā. Un tāpēc arī laiku pa laikam mēs caur saviem komunikācijas kanāliem klientiem un potenciāliem klientiem atgādināt, ka jebkura situācija gadījumā viņi var nākt pie mums un ka mēs viņus tiešām uzklausīsim. Un tā kā es esmu kā uzņēmuma vadītāja ļoti viegli aizsniedzama digitālajā vidē, tad arī klienti man citreiz raksta personīgi sociālos kontos un visdažādākajos veidos viņi arī aizsniedz un par jautājumiem runā. Un es par to tikai priecājos, jo tas mums dod iespējas, pat ja mēs esam kaut kur kļūdījušies, tas mums dod iespējas savas kļūdas atrisināt un izlabot. Mums vēl ir tāda lieta, ka mums ir ļoti daudz piegādātāju, kā jau es iepriekš teicu, priekš mums daudz, kas ir gada laikā vairāk kā 200, un tad ir par vienmēr mums arī jautāja, kā jūs ar saviem saimniekiem strādājat. Un mums pārsvarā ir tā, ka mēs slēdzam vienošanos mutiski vai e-pastā vienojamies par sadarbības nosacījumiem, un mēs šo procesu nemaz tik ļoti nesarežģījiem, jo lai saimniecības ātri varētu uzsākt sadarbību un lai ar katru saimniecību mums nebūtu jāizskata līguma detaļas, mēs vienojamies, tā kā es vienmēr saku, kā ar rokas spiedienu par to, ka mēs šo sadarbību veiksim un strādāsim. Un līdz šim mums ar saimniecībām, ar arī piegādātāju lielu skaitu, mums šīs vienošanās formas dēļ nav radušies nopietni konflikti, jo viņi arī kā ražotāji un sadarbības partneri vienmēr, ja rodas kāds jautājums, grib risinājumu, nevis konfliktu, un tad mēs arī viņus mēģinam atrisināt, lai tas strādātu. Bet līdz šim visas tās pieredzes, arī par ko es dalos, mēs esam varējuši atrisināt pašu spēkiem komandā, konsultējoties varbūt ar kādu no malas, bet tur, kur mēs, un arī es kā uzņēmuma vadītājs, tiešām izmantoju juridisko palīdzību, tas ir jautājumos ar valsts iestādēm, ja mēs saņemam oficiāls pieprasījumus par kādiem jautājumiem, tad gan es iesaistu pieredzējušus juridisko zināšanu un pratējus, lai viņi varētu man pastāstīt vairāk par riskiem un to iepriekšējo pieredzi, kāds šos jautājumus risināt. Un tur ir tas, kur mums palīdzība juridiskā līdz šim ir noderējusi, un lai jautājumus veiksmīgi atrisinātu. Un visbeidzot, varbūt noslēdzot to stāstījumu par to, kur mums rodas vislielākie tādi izaicinājumi e-komercijas tajā darbā, ir tādi, ka būt visu laiku fleksiblam un būt visu laiku tajā pārmaiņu stāvoklī, jo
jo regulējums visu laiku mainās, mainās noteikumi, kur uz mums attiecās, mainās piegādātāji, mainās pircēji, un visu laiku tev ir jābūt mums kā komandai ārkārtīgi atvērtām šīs pārmaiņas pamanīt, par viņām uzzināt, viņas darbībā ieviest, un ja kaut kas nestrādā, visu laiku atgriezties atpakaļ, lai izlabotu un lai ar katru dienu darītu ar vienu labāku. Un tas arī ir tas lielākais izaicinājums mūsu darbā, bet es jebkurā gadījumā gribu iedrošināt katru, kuram vēl nav savs internetu veikals vai citu platformu, kādā veidā jūs savus pakalpojumus un produktus gribat pārdot, tomēr iet uz priekšu, pat neskatoties uz to, ka ir ļoti, ļoti daudz jautājumu, par kuriem ir jāpadomā, un es esmu pārliecināta, ka ejot soli pa solim, to var izdarīt, un bieži vien domājot uz priekšu par to, cik tas darba apjoms būs milzīgs, var šķist, kad ir gluži nepaveicams, bet tad, kad sāk darīt caur tieši to darīšanu, tās lietas bieži vien var atrisināt tāpat kā šajā krīzē, mums šķita, ka viss tas, kas ir noticis digitalizācijas virzienā, ka tam būs vajadzīgi gadi, bet mēs redzam, ko mēs varam paveikt 2 mēnešu laikā, un arī šī dienas saruna ir pierādījums tam, cik ātri mēs varam mainīties un pielāgoties, lai paveiktu iecerēto. Pagaidām teikšu paldies!